Lubānas dienas centra izveida vietējiem iedzīvotājiem ar mērķi rast vēl vienu iespēju integrēt sabiedrībā arī sociālā aprūpes centra iemītniekus, vēl pirms brīža bija skaidri izlolota un patiesībā vien soļa attālumā līdz īstenošanai. Arī tam paredzētajā ēkā, kas atrodas turpat līdzās pansionātam, patreiz rit vērienīgi pārbūves darbi. Savā laikā šo ēku mums atdeva valsts nekustām īpašumu, jo šeit bija mežniecības ēka. Nu, vairāku gadu garumā ir bijušas dažādas idejas, ko darīt, un līdz beidzot pagājušā gadā doma pieņēma lēmumu veidot dienas centru deinstitucionalizācijas projekta ietvaros cilvēkiem ar garīgās attīstības traucējumiem. Līdz šim Lubānā atradās Valsts sociāla aprūpes centra Latgale filiāle – aprūpes centrs cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Šobrīd Labklājības ministrija pieņēmusi lēmumu ar 1. decembri filiāli Lubānā slēgt, līdz ar to plānotās ieceres, kas tiktu īstenotas deinstitucionalizācijas procesa ietveros, nav vairs iespējams realizēt. Kopīgā šī saskarsme gan tiem, kas dzīvoja centrā, gan tiem, kas dzīvoja ģimenē, nāktu tikai par labu. Bija doma, ka varētu šās nodarbības organizēt kopā, kur arī varētu un aprūpes centra speciālisti nākt un palīdzēt organizēt. Un tāpēc tas ir tās diezgan skumi, jo es saprotu, ka jebkura šī projekta ietveros skaidrs, ka valsts finansējumi jau nepietiks šiem visam projektam kopumā. Kaut kas jau būs, kaut kāda daļa būs, bet pieņemsim, domāju, ka lielākā daļa dabīgi gulsies pašvaldības pleciem turpmāk. Dienas centra izveides projekta kopējās izmaksas sastāda 91 tūkstot eiro, no tiem 15 tūkstoši ir pašvaldības finansējums. Būvniecības darba noslēgums pēc plānotā ir nākamā gada pavasaris, taču iespējams, ka darbi noslēgsies pat ātrāk. Lai arī viss rit kā iecerēts, gandarījuma par topošo dienas centru lubāniešiem patreiz nav, jo potenciālie tā izmantotāji pansionāta slēgšanas dēļ no Lubānas patreiz tiek izvesti. Ņemot vērā, ka pašlaik iet runa par Latgales filiāles slēgšanu, diemžēl arī mēs esam nedaudz vīlušies, iesaistoties šajā projektā kā pašvaldība. Un tas mērķis, dēļ kā mēs gribējām visu to kopā salikt, vairs neiztenosies. Kausa ir pašvaldības vadītājs dienas centra turpmākās izmantošanas un uzturēšanas jautājumi tiks risināti, taču šajā situācijā atbildība par notiekošo Lubānā, konkrēti aprūpes centra filiāles slēgšanu un šī procesa sekām, būtu jāuzņemas arī Labklājības ministrijai. Tādēļ atbildi lūdzām Labklājības ministrijas sociālo pakalpojumu departamentam. Tomēr ir konsekventi, teiksim, jāpieturās pie valstī oficiāli noteiktās deinstitucionalizācijas politikas. Diemžēl, tas konkrēti Lubānas gadījumā es saprotu, ka tas ir sāpīgi cilvēkiem un tā tālāk, bet tā realitāte ir tāda, ka vairāki centri jau ir aizslēgti. Skatīsimies, kā tas uz priekšu būs nākotnē. Tik tiešām ar domu, ka cilvēkiem labāki un palīdzošāki pakalpojumi ir sabiedrībā balstīti, nevis pansionāta tipa pakalpojumi. Jāpiebilst, ka saistībā ar izveidojušo situāciju Lubānā, šobrīd lubānieši apsver iespēju vērsties pie tiesībsarga, kā arī tiek plānot centra klientu piederīgo pikets Rīgā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.